Paldies, priekšsēdētāji, kungs, kolēģi. Ir sarežģītas lietas un ir pavisam vienkāršas lietas. Nord Stream 2 gāzes vada paplašināšanas jautājums, manuprāt, ir no pavisam vienkāršām lietām. Padomājam par narkotikām un par atkarību no narkotikām. Mēs visi zinām, ka atkarība no narkotikām ir ļoti bīstama un jātiek no tā vaļā. Līdzīgi kā narkotikām, visa Eiropas Savienība ir atkarīga no importētās gāzes. Mums jau šobrīd ir gandrīz 70% imports ar tendenci vēl vairāk pieaugt. Un kurš ir mūsu lielākais gāzes piegādātājs? Tas ir Krievijas eksporta monopola uzņēmums Gazprom. Tātad šobrīd ir iecere vairākām Eiropas kompānijām kopā Krievijas Gazprom dubultot saucamo Nord Stream gāzes vai Nord Stream 2 šādā veidā. Ko tas darīt? Tas ir tā kā narkomānim durties vēnā ar divreiz lielāku devu. Tas ir dzīvībai bīstam, tas Eiropai ir bīstam. Mēs nevaram iet šo ceļu. Laimīgā kārtā, kā reizēm arī narkotikam, ir zāles. Un tā zāles mums ir tās pieņemtais kurs, ko komisija piedāvājas, mēs esam atbalstījuši, tā saucamā enerģētikas savienība. Un enerģētikas savienības principi mums parāda skaidri un gaiši, ka mums ir jāsamazina savu importu atkarību, mums ir jādažādo savu enerģijas avoti, un mēs nevaram pieļaut nekādu veidu monopolu darbību Eiropas tirgu. Jāveido šis vienotais tirgus. Un Nord Stream 2 projekts iet pretī visam, kā tāda bīstama narkotika. Komisāra kungs, es jūs aicinu turēt savu drosmi un darīt visu, lai šo projektu nepieļautu. Paldies jums par uzmanību.